Re, viss ēters ir te! Bet piedaloties Eiropas ceļu policijas tīkla rīkotajā akcijā, visā Latvijas teritorijā norita valsts policijas 24 stundu ātruma kontrolas maratons. Policija uzsver, ka šādas akcijas nepieciešamas, jo aizvien ir vadītāji, kuri neapzinās, cik bīstama ir ātruma pārsniegšana. Valsts policijas ekipāžai pievienojas arī mūsu filmēšanas grupa. Pievienojoties šai ekipāžai, satiksme mums apkārt pēkšņi kļūs šķietami neierasti rāma. Policijas auto apdzīt uzdrošinās vien ratais vadītājs, kas gan nenozīmē, ka pārkāpēji pazuduši. Šodien sodus saņem vairāki. Šis vadītājs uz Bauskas šosejas spidometra rādītājiem ļāva sasniegt atzīmi 127 km/h. Es atvainojos, jā, es veicu apdzīšanas manevru. Arī pie apdzīšanas tas ir pa daudz. Es saprotu, tas vai. Jāsteidzās kaut kur. Vairs nekur. Sots 80 eiro, bet ņemot vairāk, ka vadītājs nav bieži pārkāpējis, un šis ir šogad pirmais sots, dot iespēju maksāt pusi no kopējās summas. Nav bijis sodīts pēdējā gada laikā, teiksim, un tad mēs šajā reizē piemērosim pussodu. Pussodu, un tad viņam būs 15 dienu laikā iespēja samaksāt pussodu. Nu, attiecīgi, ja nokavēs to termiņu, pēc tam būs sots jāmaksā pilnā apmērā. Arī uz Liepājas šosejas notiek līdzīgi. Apturētais šoferis šogad nav bijis sodīts, un par braukšanas ātrumu 120 km/h pie atļautajiem 90 arī varēs maksāt pusi no soda. Tātad 120 pie atļautā 90, iespējamā kļūda plus mīnus 3%, 116 pārsniegts pa 26. Naudas sots paredzēts 40 eiro apmērā, bet pat cik pasiešanas nav bijuši pārkāpumi. Jā, piemēroja pussodu. Pēc brīža tiek apturēts kāds Range Rover vadītājs. Kur jāsteidzās? Es zinās, jā. Tas ir skaidrs, jā. Es zinās, ko man darīt. Kur jāsteidzās? Tāpatās. Tāpatās? Saulēna diena. Šodienas ātruma maratons spilgtā atmiņā vismaz 3 mēnešus paliks šim autovadītājam, kurš savas tiesības zaudēja uz 3 mēnešiem, jo pa Liepājas šoseju traucās ar ātrumu 147 km/h. Bet es taču nevaru braukt nesat priekšējais atpakaļ. Nē. Paņem kādu līdz Ivaru un vajadzēs manu mašīnu savākt. Un es tālāk tad ar tevi braukšu saldu. Nu, viņš meklē vadītāju, kas tālāk vadīs transporta līdzekļu, jo viņam no, ar šo brīdi protokolu sastādīšanas brīdi tiek atņems vadīšanas tiesības. Samērā bieži, kas nav, protams, pozitīva tendence. Es teiktu, ka gandrīz katru otro maiņu, otro darbu maiņu, kāds paliek bez vadīšanas tiesībām. Līdz ar liegumu piedalīties ceļu satiksmē, vadītājs saņem arī naudas sodu – 300 eiro. Eiropas Roadpol akcijā piedalās vairākums Eiropas valstu. Šī ir sestā reize, kad Latvijā akcijas ietvaros tiek rīkots ātruma kontrolas maratons. Šogad līdz aprīļa vidum par ātruma ierobežojumu pārkāpšanu sodīt vairāk nekā 18 tūkstoši šoferu. Lai gan skaits liels, tas ir mazāks nekā pērn. Iespējams, ka tas ir dēļ šīs pandēmijas sekām, bet ņemot vērā ikdienas rezultātus, tad varam secināt, ka tomēr šie pārkāpumi ir ikdienā. Valsts policijā norāda, ka ātruma maratona mērķis ir likt katram autovadītājam aizdomāties, vai tās pāris minūtes, kuras iegūs pārkāpjot atļauto braukšanas ātrumu, attaisno radīto risku. Maratons noslēgsies rīt, pulkstens 6:00 no rīta. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.